Thank you.
ja tevis nebūtu, ja tevis nebūtu. Labvakar, maestro jubilejas koncerta viesi šeit zālē un arī pie televīzijas ekrāniem. Man ir tik ārkārtīgs prieks redzēt jūs tik plašā pulkā. Tas nozīmē, ka jūs visi esat sevi pasargājuši un arī mūs. Paldies jums par jūsu drošību šeit ierasties. Ideja šim koncertam radās pirms 5 gadiem, kad uz šīs pašas skatuves mēs ar maestro spēlējām koncertu kopā. Šodien, šī vakarā, bija jāpiedalās arī trešajam latvietim, maestro Marisam Jansonam. Diemžēl, liktenim laikam bija savi plāni. Bet es domāju, ka viņš sēž kaut kur augšā uz tāda mīksta pūkaiņa, mākonīša, un noskatās uz mums un varbūt piemiedz ar vienu vai otru aci. Tāpat kā es domāju, ka tur blakām sēž kāds man ļoti, ļoti tuvs cilvēks. Un es gribu pateikt maestro paldies, ka viņš ir atcerējies par šo cilvēku un ir veltījis viņam šīs programmas sākuma gabalu. Paldies jums, maestro! Mēs šodien esam izvēlējušies daudzus dažādus skaņdarbus. Es ceru, ka katram būs kāds īpašs stāsts, ar kuru jūs varēsiet savilkt kādas paralēles. Meklējām melodiju un atrada Parīzē to. Un vējam nu gribas, un vējam nu vajag to Parīzē nosvilkot. Tu esi tik ļoti laimīgs ar slāpēm un ilgām šīm. Bet kāpēc tev gribas, bet kāpēc tev vajag zem Parīzes debesīm? Tu esi par grību brīvāks, bet vajag, un Parīze tīk
kāpēc tev gribas, bet kāpēc tev vajag? Vēl Parīzi pāri tiem. Lai cilvēks izvēlās no aptuveni 1000 dziesmām 10 vai 12. Pirmajā daļā jūs dzirdējāt belševicas un vācieša dziesmu tekstus, ko speciāli man maestro uzrakstījis. Maestro, paldies par šīm brīnišķīgajām dziesmām.
Bet tad sākās tā problēma, ka nevarējām izdomāt, ko tad lai saliek kopā otrajā daļā. Un mēs uzdrošinājāmies paņemt varbūt kādu jums nu ļoti zināmu un pazīstamu dziesmu un varbūt viņu pagriezt nedaudz savādākās krāsās. Mums bija lieliski aranžētāji, kas bija uzrakstījuši un noaranžējuši vairākas dziesmas. Maestro, jūs gribat kaut ko nokomentēt? Nē, nu jā, jāpasaka, paldies ir aranžētājiem. Tiešām tā ir Lolita Ritmana tur aiz okeāna. Tad aplausu Bērtājiem. Varbūt, ka viņi klausās tagad, skatās. Tāpēc es centos nospēlēt to solo, ko viņi man ierakstīja. Es tur pareizi. Vismaz viņi jau neuzrakstīja to, ko jums bija uzrakstījis otrs aranžētājs. Precīzi izpildīt nošu materiālu. Jā, tā bija. Ne, torāk tas jaunais puika atļauts. Ā, skaidrs. Jākabs Jančevs, lielisks aranžētājs, jauns talants. Jā. Un Rikards Dubra, man tie vīstavīs. Paldies viņam. Ooh.
Tagad man sen vairs nav pavasara, bet tādēļ jau nesastingst rendstilis. Blandos kā lapa, rauta no zara ielās, un dzirdu to čaloņu es. Aizsētas Glaucis bija ziedos Ko noplūcām mēs Teici tu ziedi Sādzības rētas Tūlas sirdī Pavasars nes Un tur ir loks Kādreiz viņu es vēros Likās vēt bildēn nenormāls mūks Vēl tik pie tā kā gada vakaru sēro Jūku tik plecu spiežāt miņu jūks Lūkti jau jāpāļu ķirsis aizsētas Laucis mīzienos man oplūtām mēs Teicis tu sievi sadienis rētas Kuras sirdī Jā, rendstilis čalo, melns strasts svilpo zarā. Man liekas, ka sēru laiks jāizbeidz. Lūk, pēreiz jāpāļu ķirsis aizsētas, Lācis bija ziedos, ko noplūcām mēs. Teici tu ziedi, sādzīvies rētas, kuras sirdī pavasārs
ņemot visu, kas man pieder. Dienas mužo sāli, tumsa mirisi, kas tur augšā, kas pogulītis. Pasaki man tu, spoguli, pasaki, kurā ir te atkal skaistā palūdzu. Un es atlis ažņādu palūdzu, tavu mēmu taisnību, tagad es redzu vienu. Tikai vienu Maestro, man vienmēr gribējās jums pajautāt, vai kad jūs rakstat dziesmas, jūs jau zinat konkrēto balsi vai konkrēto izpildītāju, kam jūs šo dziesmu rakstāt? Vispār jau kaut kādu plānu ir, bet tādiem dziedātajiem ir kā ir. Tad, no.
Es ceru, tu jau zini, ka man personīgi jāuzvar. Nē, tu jau zini, ka man vistuvākie ir dziedošie aktieri. Es esmu pārciets visu, ko vispār var viens muziķis pārciest, tā viņiem strādā. Bet, nu, par nākošu aktrisu es negribētu smaidīt. Man liekas, tu dziedās dziesmu, kuru pirmā izpildītāja bija šī teātra, Nacionālā teātra vadošā aktrisa Elza Radziņa. Filmā Klaus Mārtiņa dēls. Viņa pirmo reizi vispār mūžā dziedāja. Dziesmu, kas saucās Ants Romants ar Jāņu Peteru vārdiem. Man viņa palika atmiņājies sevišķi tāpēc, ka filmēšanās laikā, kā jau visi aktieri, meldiņu notura grūtībām. Un, tāpēc es izmisīju krūmā spēlēju akordionu viņai līdz. Lai bet, kad nofilmēja, tad iznāca ļoti skaisti. Visi cieņi šeit izšķilēja mākslinieci. Es pareizi traupīju, ja? Pareizi. Oh!
man rudenī jābūt vienai, kur lapu dakstiņiem atklāts jums, un vēji kā četras sienas, vēlu vārdus un atlēgu vārdus, tikai rudinājos esīnu, pie manis nenāciet stundā, kad savu oguni atdzīvinu. Kad vīgi cirksteli pielūdu, un pati par kēlniem krītu izvisumā, no skatienu silpām nespēju atraisīties, un līdz pavana vierīmā tu mani klusījās sarunājās, pie manis nenāciet rudenī. Man rudenī jābūt mājās.
negaidi, nesauc tu bagāto rudeni. Gan jau tas pienāks, nesauc, negaidīts, paliksim vasarā mēs. Negaidi, nesauc. Es jums gribētu izstāstīt kaut ko ļoti, ļoti personīgu. Kad es biju maza meitene, pirms kādiem 30 gadiem, man bija mājās tāda maza statuetīte. Tautumeita izlieta bronzā. Paldies! Un viņu ļoti bieži es ņēmu rokās, apgriezu ar kājām gaisā, un viņa man izskatījās kā mikrofons. Un tad es uzliku to vienu plati, kura griezās un griezās, un es viņai līdzi dziedāju un dziedāju un dziedāju, un domāju, cik tas būtu brīnišķīgi, ja vienu dienu es varētu viņu nodziedāt skatītāju priekšā. Tā kā šovakar. Thank you.
tad tieši horizonta čupra nāmiņu es redzu mazu savu ziestu stā un kuprains